Latvija latviešiem, Vācija vāciešiem. Jā, ar šo saukli sakās nacismu. Zanuks kundze, vai jūs esat Krievijas spiedze? Tas vienkārši atriebība tāda. Tiešām līdzība. Atriebība? Mēs neko citu negribam, kā tās pašas tiesības, kas bija latviešiem padomju laikā. Bet jūs saprotat to sāpi, ko daudz izjūt? Protams, es to saprotu. Vai jums 4. Maijas Latvijas neatkarības deklarācijas atjaunošanas gada diena ir svētku diena? Man šī nav svētku diena. Vai jūs spējat saprast nebija to? Nebija nekādā okupācija. Esiet sveicināti raidījumā intervija Tumsā. Pie mums šoreiz Eiroparlamenta deputāte Tatjana Ždanoka. Sveiki! Labdien! Es jums vaicāju, kā jūs pieteikt. Jūs teicāt arī Latvijas-Krievu Savienības valdes līdzpriekšsēdētāja tajā skaitā, ne tikai Eiroparlamenta deputāte. Mēs par jūsu politisko darbību arī runāsim. Sāksim ar to aktualitāti, kas skārus pilnīgi visus par Covid. Kā jūs pavadat šo laiku? Kur jūs dzīvojat Latvijā vasaras laikā? Jums ir vasarnīca, es sapratu? Jā, ir vasarnīca vēl no Teva Zinātņu akadēmijas bijušajā kooperatīvā. Tur, protams, viegli pašizolieties, var dārziņā pastrādāt, var ar velosipēdu tur uz jūru aizbraukt. Arī daudz laika, kas saka, parlamentā, jo mums attālināti visādas sēdes, bija jāiegadēs printers, skaners. Bija jānopērk printers, skaners. Nu, jums ir matemātiskais prāts par intelektuālismu trūkumu. Es domāju, jūs sūdzēties nevarat, bet nu, kā jums ir ar jaunajām tehnoloģijām? Kā jūs ar to teikt? Jums ir šāds telefons, Telefons, ir Facebook, ir WhatsApp un vēl pārējie. Bet nu, neesmu kā jaunieši daži WhatsApp fans. Man jaunie palīgi saka, ka sāk dienu ar Facebooku. Vai tas kaut kā ietekmē jūsu iespēju piesaistīt atbalstītājus? Jūs zini jaunieši? Jums nav tāds sajūta, ka neviens jūs nezina? Nu, teiksim, no tādas jaunās paaudzes. Klausoties, mums ļoti daudz jaunu cilvēku atnāca tagad. Uz Latvijas-Krievu savienību, Uz Latvijas-Krievu savienību, cevišķi, kad sākas tā reforma pilnīgai izglītības krievu valoda iznīcināšanai. Jūs par šo valodas jautājumu skolās esat cīnījusies jau ļoti sen. Sākumā augstskolā es vispār pirmais, ar ko sāka, tā bija augstākā izglītība. 95. Gadā jau aizliedza krievu valodu augstākajā izglītībā valsts finansētajās iestādēs. Mani studenti, mums bija krievu un latviešu plūsmas, un es pārsvaru strādāju krievu plūsmā. Kad bija jāizvieto, gāju arī uz latviešu grupām, bet man dzimta valoda ir krievu, studentiem dzimta valoda ir krievu. Kāpēc man ir jārunā cita valoda, lai viņam skaidrot to sarežģītu matemātiku. Bet kas kam tas no tā? Būtu? Kas labs no tā? Slikts ir tas, ka cilvēki sliktāk saprot, jāmācas tomēr vieglāk dzimtajā valodā, bet labs no tā nav neviena. Tas vienkārši atriebība tāda. Tiešām līdzība. Atriebība? Tiešām. Jā. Es vienkārši domāju, no tās latviešu perspektīvas. Māza tautiņa, kurai pašsaglabāšanās dēļ ir svarīgi to valodu tā kā uzturēt dzīvu. Vai tā perspektīva jums nav saprotama? Jūs man varētu apgalvot, ka tagad valodas nesēju ir vairāk nekā bija padomju Latvijā. Tas tā nav. Nu, katrā ziņā. Jūs zaudējat, un tas mani uztrauc. Cilvēki brauc projām, tāpēc, ka atmosfēra valstī ir ļoti negatīva, tāda skaudīga, tāda atriebīga. Cilvēks cilvēkams ir ienaidnieks. Jūs jūtat naidīgumu? Protams. Es pat izteicos, ka kaut kas laikam līdzīgs, kā bija pret ebrejiem pirms otra pasaules kara. Bet ar konkrētiem piemēriem, kur jūs jūtat šo naidīgumu? Paklausoties, liekt bērniem mācīties dzimtajā valoda, vai tā nav atriebība? Mēs neko citu negribam, kā tās pašas tiesības, kas bija latviešiem padomju laikā. Bet latvieši jums teiks, tas ir tikai loģiski, šī ir Latvija.
paklausāties, un beļģiski ir jārunā Beļģijā, un šveiciski Šveicē. Jā, bet, nu, ja tomēr mēs paskatāmies uz to, ka Latvija ir vienīgā zeme, kas, nu, kas ir latviešiem. Vai tiešām jūs nesaprotat to latviešu vēlmi saudzēt to valodu? Jūsu izteikums jau tagad ir tāds, kas aizliegts principā. Latvija latviešiem, Vācija vāciešiem, jā, ar šo sauklis sakās nacisms. Nē, pasargi Dievs, es nedomāju par nacionālu patriotismu. Zeme ir cilvēkiem. Jā. Kāpēc cilvēkam, manam bērnam, ir jācieš no tā, ka kādam ir kāds uzdevums? Jā. Cilvēkam ir viņa dzīve ir vienīga. Pārsvarā cilvēku tomēr viena mācas valoda, un to viņam pēkšņi liedz, izmantot pat sākot no bērnu darbs. Bet Ždanoks kundze būs tas ļoti daudz. Tas ir visiem zinātniekiem pieradīts, ka līdz 12 gadiem ir jāmācās dzimtajā mātes valoda. Bet tajā pašā laikā Ždanoks kundze es pazīstu, piemēram, ļoti Jā. Daudz krievvalodīgo, kuriem nekādu problēmu ar latviešu valodu. Man arī nav problēma ar latviešu valodu, bet tā. Es mācījos savā dzimtajā valoda. Es attīstījos, ka personība savā dzimtajā valoda. Ždanoks kundze. Bet tajā jaunajā posmā, tajā nu, paši jaunāko skolnieku posmā, tā pārēja uz valsts valodu mācībām tikai valsts valodā jau arī ir vissaudzīgākā. Nav. Nav. Nu kā tad nav? Tā 7. 9. Klase pāriet vissaudzīgākā. Tā ir, nē, nu, klausieties, tur ir taču proporcijas. Sākumskola 50%, ne mazāk. Pamatskola 80% un vidusskola pilnīgi 100%. Ja? Tas ir notieks jaunajā likumā. Ženus kundze, bet piemēram, nu, atkal tā latviešu perspektīva. Nu, jūs atsaucaties uz padomju laikiem, nu, ka tā tad bija iespējas latviešu valodā mācīties, kas daudziem latviešiem liksies absurdi, ņemot vērā, ka šo valsti sauc Latviju. Kas absurdi? Kura valoda jūs mācījāties? Vai jūsu vecāki mācījāties? Bet es jums gribu vienu lietu jautāt. Jūsu vecāki, jūs varat man atbildēt šo jautājumu. Es jums gribu pajautāt. Jūsu vecāki, kura valoda mācījāt? Jūs esat viltīgs, Ženoks kundze. Jautājums ir par to, ka daudz latviešu teiks, nu, ka tajā laikā nebija tā, ka bija godīgi, kaut vai no tās jūsu perspektīvas. Jo dzimšanas apliecība... Nu, kas taču, nebija godīgi? No dzimšanas apliecība pat daudziem bija krievu valodā. Divās Manai vecmāmai, valodas. Piemēram, arī esmu Man bijis problēmas ar krievu apliecība 50. Gadā esmu dzimusi divās valodās. Tagad man izsniedza jaunu dzimšanas apliecību, it kā es esmu pat pazūdā. Uzvārds krievu valoda pazuda vecāku uzvārdi, iedeva tikai latviešu valoda un pat nav skaidrs, kurā valstī es esmu dzimusi. Kāpēc jūs sākat uzreiz to vārdu izmantot valsts valodu? Jūs redzat, jūs gribat kolektīvā likt pārsvara par cilvēku, tomēr pazīmēm cilvēka pašu sajūtu, jo cilvēks Viņš šeit dzīvo, viņš šeit ir dzīmis, viņam māte tā runāja. Būs cilvēki, kas jums šajā brīdī teiks, un cilvēkiem, kas domā līdzīgi, ka Ždanoks kundze, bet blakus ir valsts, uz kuru var doties, un tur ar to nav problēma. Nu, un Krievijā ko, visi putni... Un ko jūs nesakiet Šveicē cilvēkiem? Viena daļa, lai brauc uz Franciju, otrā uz Vāciju, trešā uz Itāliju un cauri valsts nesot. Jautājums nav par to, ka kāds grib, lai kāds pārvācās. Ir svarīgi, lai cilvēki dzīvo draudzīgi tur, kur viņi dzīvo. Jautājums ir par to, ka nu, tomēr ir valstis, kurās ir pamatnācijas un vairākums tomēr diktē tos noteikumus. Varbūt ne visās valstīs. Bet, piemēram, šajā valstī nu, tā izvēle ir bijusi visai skaidra, ka vairākums diktē tos noteikumus par to, kāda ir valsts ne valoda. Ne cilvēku tiesību jautājumos, jo ir tāds iedziens, ka mazākumu tiesību ievērošana. Ja jums jo būtu teikšana, ko jūs gribētu būtu atjaunot? Būtu teikšana, tad es būtu atjaunojis Raiņa Latviju vismaz attiecību uz mazākumu tautībām, jo tur bija valodas izglītības mazākuma tautībām autonomija. Bija iespēja iegūt izglītību latviešu, vācu,
krievu valodās. Vai jūs redzat Latviju Krievijas sastāvā? Nemaz neredzu. Un Latvijā bija zināma autonomija par PSRS sastāvu. Kāpēc Krievijas sastāvā? Ždanovs kundze, vai Krievija jums kā valsts ir simpātiska? Man, tā ir mans kultūras izcelsmes zeme. Man tur ir radinieki. Tā ir skaista kultūra, nenoliedzami, bet kā valsts jums tā ir simpātiska? Es man ļoti kritiska attiecība uz ekonomikas politiku. Vai jums ir simpātisks Vladimirs Putins? Es domāju, ka jā, ziniet, ja mēs salīdzinām... Kāpēc? Kad Jelcins bija pie varas, es kautrējos ārzemēs teikt, ka es esmu krievieti. Jo man bija kauns, ka šis cilvēks runā krieviski, kā viņš vispār uzvedas un tā tālāk. Salīdzinājumā ar viņu, Putins, viņš pilnīgi perfekti runā, pat akcentus pareizi. Es ļoti jūtīga šim jautājumam. Labi, viņš lieliski runā, korupcija. Viņš ir ļoti izglītots. Korupcija tā ir problēma, tad šeit es esmu ļoti kritiski. Tie stāsti, ka Putins problēma, varētu būt viens no lielākajiem Krievijas izdzēdzējiem? Redziet, nē, nu... Piekrītat tu, tam? Nē, es domāju, ka tur... Viņam pašam juridiski nav nekādas jēgas. Štenos kundz, Putins ir zaglis vai nav? Ko nozīmē Zaglis? Es domāju, vai viņš ir piedalījies savas valsts izzakšanā, jūsuprāt? Es nedomāju, ka viņš pats piedalījies, bet viņš to neapturēja. Es jums gribu uzdot pāris tādus ātros jautājumus. Nu, labi. Putins vai Levits? Par šī brīža prezidentiem neviens. Brisele vai Maskava? Rīga. Kafija vai tēja? Vienreiz dēja kafija, pārējā laiku tēja. Ģimene vai karjera? Tuvo cilvēku grupa, tā var būt plašāk nekā ģimene. Makaronu vai zupa? Makaronu. Neļķis vai margrietiņas? Neļķis. Šprocis vai suši? Šprocis. Un vēl pāris jautājumi par to, nu, vai jūs tomēr redzat, ka Latvija labklājībā, attīstībā, nu, ir krietni tālāk nekā Krievija tikusi? Nu, klausieties, Latvijā cilvēku dzīves līmenis ir ļoti dažāds. Jā, labi dzīvo tie ierēģi, kuru ir proporcionāli pārāk daudz, tāpat kā Krievija, un pārsvaram milz citu cilvēku masu, kas dzīvo skarbi un ļoti, ļoti skarbi. Ir cevišķi viena... Bet labāk nekā Krievijā vidēji. Vientuļie cilvēki. Taisnība. Nē, radītāji ir salīdzināmi. Radītāji ir salīdzināmi. Tur ļoti dažādas cenas, protams, ir daudziem pārtikas lietām, komunāliem maksājumiem ļoti dažādas. Mums vienam vientuļam vecam cilvēkam pat divi istabu dzīvokli, kad dzīvoja mana mamma bijusi skolotāja. Ja es nepalīdzētu, viņa nevarētu tikt galā. Izslēgsim gaismu, Ždanovs kundze, pirmo reizi. Ja jums būtu iespēja izvēlēties un būtu tikai divas iespējas, kur jūs labāk dzīvotu? Krievijā vai Amerikā? Savienotajās valstīs noteikti ne Krievijā, kad kalnos, lai slēpotu varētu. Labi, izslēdzam gaismu. Kāpēc ne Amerikā? Es ļoti slikti tur jūtos, kad es tur esmu. Ir sevišķi Ņujorkā, man kaut kas... Nu, kaut kas nesavienojams. Bet labklājības līmenis? Nu, nesalīdzināms. Nē, klausieties, nav runa par to labklājību. Runa ir par atmosfēru. Atmosfēra man šeit ir laba. Vēl es jums gribu jautāt par to Krievijas ietekmi Latvijā, par ko ļoti bieži runā. Nu, un jūs Eiropas parlamentā strādājat arī saistībā ar, nu, teiksim, attiecībām ar citām valstīm, kuras nav Eiropas Savienībā, tostarp Moldovu. Un Moldova ir viena no tām valstīm, kur runā par ļoti lielu Krievijas ietekmi, un es pats esmu bijis Moldovā pēdējā laikā, nu, Moldova izskatās tiešām salīdzinoši ar Latviju, Rīgu, Kišiņevu izskatās, nu, gribas teikt, ļoti skumji. Vai jūs arī redzat Krievijas ietekmi kā negatīvu faktoru? Izaga tur. Mēs zinām taču par to Plohotņuku un to visu stāstu ar šo cilvēku saistīto. Izaga to valstī vairāk nekā Latviju. Otra lieta, ka viņam ļoti liela emigrācija. Pārsvara lauksaimnieku darbus, vinogus tur apkopo Vācija, pārsvara moldāvieši.
Vēl man ir jautājums atkal saistībā ar Latviju. Vai jums 4. Maijs Latvijas neatkarības deklarācijas atjaunošanas gada diena ir svētku diena? Es toreiz 4. Maijā atturējos no balsošanas. Jo vai jums šī ir svētku diena? Man šī nav svētku diena. Man šī ir diena, kad Latvijas cilvēkus sadalīja divās kategorijas, jo deklarācijas formula, kas bija balstīta uz pirms kara valsts atjaunošanu, ļoti dīvaini, it kā satversmi atjaunoja, bet runāja par pirms kara republiku, kur bija diktatoriska republika. Nu labi, to atstāsim malā. Galvenais bija, ja atjaunota pirms kara republika, tad skaidrs. Atjaunoja jau 18. Gadu satversmi. Toreiz divus pantus it kā atjaunoja, jā, satversmi, jā, bet tā satversmi nedarbojas jau 40. Gadā. Ne Saima neeksistē, nekas. Kas notika ar Latviju 41. Gadā? Es pati biju bēdās cilvēkam, kas bija arestēts 34. Gadā, būdams Saimas deputāts no darba ļaužu sarakstā. Par Ulmaņa apvērsumu viedokļu tiešām dažādi, bet kas ar Latviju notika pagājušā gadsimta tur 40. Gadā? 40. Gadā okupācija. Tur posmi bija inkorporācija. Ja būtu okupācija, kādi latvieši būtu pārvaldē? Latviešu proporcija visus pārvaldes līmeņus bija vairāk nekā proporcija iedzīvotāju skaitā. Man jautājums, vai jūs spējat izprast to sāpi, ko Latvijas iedzīvotājiem nodarīja 41. un 49. Gada izvešanas? Redziet, es esmu jauktā ģimenē, ja, un man nav latviešu. Ir ebreji, ir krievi, bet gan ebreji radnieki bija izvesti, un viņus tas piesargāja no likvidācijas. Mana vecveca tēva brālis bija toreiz vēl nāmu īpašnieks un fabrikas līdz īpašnieks, un viņam atņēma īpašumus un izsūtīja uz Sibīriju, un viņš palika dzīves, viņš mūs apciemoja, dzīvoja Novosibirska. Ja? Bet jūs saprotat to sāpi, ko daudz protams, izjūt? Protams, es to saprotu. Jo skaidrs, ka kāds varbūt palika dzīves holokaustā. Es dažādas sāpes izjūtu. Mīra tūkstošiem cilvēku. Tāpēc mums jau nav jāatkarto. Vai jūs saprotat, ka ļoti daudziem cilvēkiem Vācu okupācija ir tieši tas pats, kas Padomju Savienības okupācija. Paklausoties, Padomju Savienības laiki, Padomju laiki vai Krievu laiki, kā daži mēs teikt, ja, saglabājas valoda, saglabājas kultūra, dziedāja Dzieņu pabiedē, ja, arēnā Mežaparkā. Daudz latviešu jums nepiekrīstu. Ļoti cieta latviešu kultūra. Vācieši, ja mēģina iztastīt, kā it kā leģionāri tur kāroja par Latviju. Tas ir sarežģītais leģionāri jautājums. Par režīmu kopumā. Vācu okupācijas un Hitlera plāni, tas viss ir publiskots un tā tālāk. Nebija nekādas izredzes šeit. Nacionālajai valstī, latviešu valodē nekādas. Neviens to nesaka. Viena saka, daļa ka no latviešiem būtu iznīcināma, otra būtu asimilējama. Ždanovskundze, bet neviens to nesaka, ka otra vara būtu laba. Saka, ka abas šīs okupācijas nevar ir vienādas. Nevar salīdzināt nekādā ziņā. Ka ideoloģiski jā, bet faši, tas, ko tas nodarīja cilvēkiem. Nacistiskā ideoloģija dala cilvēkus slaņos vieni, otri un tad tālāk. Pēc piramīdas pazīmes. Tūkstošiem inteliģents pārstāv izsūtīt. Un šī sabiedrība. Tā nav dalīšana. Un tas, ko mēģina tagad izdarīt, latvieši, nelatvieši. Tas ne pat tagad. Pilsoņi, nepilsoņi. Ja? Tā ir atkal cilvēku dalīšana kategorijas. Te es esmu par mūsdienām kategoriski šobrīd. Pret. Sapratiet, vēlns varbūt tikai viens. Un tas vēlns ir cilvēku dalīšana kategorijas sortos. Bet par to jau es runāju, Ždanovskundze. Viens okupācijas režīms, nacistiskā okupācija. Jūs tikko teicāt par tiem plāniem, kas Hitleram bija attiecībā uz cilvēkiem, par dalīšanu kārtās.
padomju okupācija tieši to pašu izdarīja. Inteliģence sameta vagonus un aizsūtīja prom. Komunisma ideoloģija ir pilnīgi ideoloģiski, pilnīgi vienāda, norakstīta no Jēzus, no Jēzus tezēm. Bet ko tā nodarīja cilvēkam? Cilvēkam nodarīja ļoti slikti. Padomju okupācija? Arī. Izvešanas un deportācijas. Vai jūs spējat saprast Nebija nekāda okupācija. Ja būtu okupācija, nebūtu latvieši pie varas un pie teikšanas un pie izglītības un pie viskā. Okupācijas režīms paredz okupācijas valsts pārvaldi. Nu, tas, kā ar tankiem iebrauc 40. Gadu vasarā? Vot, varbūt šīs periodas, ja, līdz Latvijas iekļaušana PSRS, šīs periodas varētu zinātniski vērtēt kā okupāciju. Bet pēc iekļaušanas PSRS iekšā tā ir aneksācija vai inkorporācija. Kā tad tas ir iespējams? Iebrauc ar tankiem? To tas saka amerikāņi. Nu, bet mēs par Jā, mums viņi runājam. Paši inkorporēja tur Tehasu un tā tālāk. Man ir jums viens jautājums tumsā. Varam? Zenuks kundze, vai jūs esat Krievijas spiedze? Neesmu. Vai varam bet, jums ticēt? Bet, redziet, tas nav pieradams vai nepieradams lieta. Jūs nevarat pieradīt, ka jūs neesat, teiksim, suns vai kaķis. Kā jūs pieradīsit, ka jūs neesat kaķis? Es neņaudu. Bija vēl tāds joks, da kaži, što ti nevar bļūt, bet es nezinu, ka latviski būtu. Pierāda, ka tu neesi kamīlis. Kamīlis, jā. Tas ir angļu vārds. Vai jūs saņemat jau kādu finansējumu no Krievijas? Es personīgi ne. Sabiedriskā organizācija Latvijas cilvēktiesību komiteja kādu laiku saņēma grantu no Krievijas fonda par tautiešu tiesībām, tāpat kā no Eiropas padomes, vot par to naudu mēs taisījām latviešu valodas apmācības projektus. Par to visu atskaities, tas viss ir caurspīdīgs pilnīgi. Slēdzam gaisu par šo pašu nepilsoņu jautājumu. Ļoti bieži, nu ne bieži, bet vismaz reizes gadā redzam, ka tiek sveikti jaunie Latvijas pilsoņi, kur naturalizācijas kārtībā ir iegūši pilsonību. Kas jūsprāt traucē nepilsoņiem iegūt pilsonību? Tas, ka viņus padarīja par nepilsoņiem, izsludināja par nepilsoņiem. Bet jebkuram ir iespēja nokārtot eksāmenu un kļūt par pilsoņu? Kāpēc jūs nekārtojat eksāmenu? Es jau esmu pilsonis. Nu, un viņi visi pilsoņi, visi, kas šeit dzīvoja, kas bija Latvijas iedzīvotāji, visi bija pilsoņi. Tas bija, starp citu, izsludināts Tautas fronts pirms vēlēšanu programmā 90. Gadā. Vai Eiropas Savienība ir veiksmīgs veidojums, jūsuprāt, kopumā? Tādā veidā, kā tagad, ne, jo sociālas tiesības nav Eiropas kompetence, un tas ir, par ko mēs cīnāmies. Bet kopumā tā ideja Eiropas? Ideja ir laba, bet nav pilnveidojusies līdz federācijas. Tā ir jābūt federācija, tur ļoti daudz pretrunu. Cik jūs pelnāt kā Eiropas Savienības deputāte? Uz rokas tur 6000 ir kaut ko klāt. Kā jums liekas šī summa izdzīvošanai? Normāli, es izdzīvošanu tērēju ļoti maz pārējo vainu. Partijas ziedojumi visa, vai cilvēkiem ziedojumi ļoti daudziem cilvēkiem palīdz. Nē, nu es vēl maksāju vēl kredītu par dzīvokli Briselē. 1000 mēnesi aiziet uz turien. Labajā rajonā jums dzīvoklis Briselē? Jā, pie parka, troņa arkas un netālu no parlamenta. Jūs esat no tiem politiķiem, kas savu privāto dzīvi īpaši nepublisko? Kāpēc tā? Varbūt, ka tas būtu labi tēlam? Man tas galīgi nepatīk. Rakstīt grāmatas par saviem mīļākiem, nu tas ir pēdējais, ko var sievietē izgudrot. Kas ir jūs mīļākie cilvēki? Bija daudzi. Pēdējais jautājums tumsā un tad viss. Kāpēc tā dzīvē sanācis, ka jums nav bērnu, kam nodot savu mantojumu, arī politisko pieredzi? Nu, tas sanāca. Toreiz medicīna nebija tādā līmenī. Neizdevas toreiz izglābt bērniņu. Mēs slēdzam iekšā gaismu. Zenaks kundze, es teikšu lielu paldies, ka jūs bijāt mūsu studijā šajā dienā. Bet mēs no jums savukārt atvadamies. Sekojiet līdz raidījumam intervija
Tumsā YouTube kanālā Brīvdienas TV. Abonējiet to un gaidiet nākamo interviju. Paldies!